Rocks News. Jā, labdien, dāmas un kungi, sākam mūsu raidījumu, protams, runāsim par Rīgas domas ārkārtām vēlešanam, pēc jau nedēļas viss sāksies, tā es sapratu, divi deputāti kandidāti mums šobrīd tieši ētarā, Nacionālās apvienība visu Latviju, Tevzemē un Brīvbē un kā, Latvijas reģiona apvienība Edgars Štelmahers, labdien! Labdien. Mums tāda liela apvienība šoreiz, jā, tas nu, jā. Es domāju, ka apvienība tas ir viens no labākiem veidiem, kā startēt vēlēšanās, ir sevišķi Rīgas domas vēlēšanās. Jā, pa, cik es sapratu, Zaļa zemnieku savienība arī apvienība, jā, Igors Meja mums studija arī, labdien. Labdien. Jā, varbūt sāksim ar tādu pirmu tādu jautājumu, Štelmahera kungs, jūsu prāt, kas jāmaina, kas jūs varbūt kā ridzinieku, kā uzņemēja, kas neapmierina, varbūt kas apmierina Rīga, ko jūs gribat mainīt, kāpēc jūs vispār nolēmat kandidēt un, teiksim tā, mēģināt iekļūt Rīgas domes sastāvā? Nu tā, mana pamattēma, protams, ka ir ļoti daudz lietas, ko Rīgā vajadzētu sakārtot, efektivizēt, uzlabot un tā tālāk un tā tālāk, bet tā mana tēma ir Rīgas kapitālsabiedrības. Un nav noslēpums, ja mēs analizējam situācijā kapitālsabiedrībām, tad šobrīd rīdzinieki maksā visdārgāko cenu. Visdārgāko cenu par transportu, visdārgāko cenu par ūdeni, par kanalizāciju, par komunāliem pakalpojumiem un tā tālāk un tā tālāk. Rīdzinieki būtiski pārmaksā par šo visu. Tas nozīmē, ka, nu, kaut arī netiešā veidā, jā, jo, protams, ka liela daļa rīdzinieku sabiedriskā transportā it kā brauc pa velti, jā, bet neaizmirsīsim milzīgās dotācijas no budžeta, kuras kopā sastāda faktiski gandrīz dubultu apjomu pret Tallinu un pret Viļņu. Tas nozīmē, ka nobrauktais kilometrs un pārvadātais pasažieris Rīgā izmaksā aptuveni divreiz dārgāk kā pārējās Baltijas galvaspilsētās. Nu, šīs ir tās sāpīgās tēmas, ja, kuras Rīgā vajadzētu sakārtot un ņemot vērā manu lielo pieredzi, lielu un pat arī starptautisku uzņēmumu vadībā, darbība dažādu uzņēmumu padomēs. Nu, es jūtu šīs ir tās lietas, kur es ar savām zināšanām varētu palīdzēt. Protams, ir daudz citas, varbūt nemazāk svarīgas lietas, kā bērnu dārzi Rīgā, nenosvaltētie ceļi, nekvalitatīvie pakalpojumi un tā tālāk, kas, protams, arī ir jāuzlabo. Vēl viena būtiska lieta, kas man nāk prātā, viedā Rīga, ja, tas ir jaunu, modernu, pakalpojumu izmantošana Rīgā, ja mēs skatāmies, kā Rīgā ir organizēta satiksme, analizēta cilvēku plūsmas, sabiedriskā transporta plūsmas, tad diemžēl ir jāatzīst, kad Rīga šobrīd atpaliek ne tikai no, teiksim, tuvākajām rietumu pilsētām, tad mēs varam minēt, nezinu, Helsinku, Stokholmu, iespējams Varšavu, Berlīnu, bet diemžēl mēs atpaliekam arī jauno austrumu galvaspilsētām, tīri šo te viedo tehnoloģiju izmantošanā galvaspilsētā. Šis arī ir tātad milzīgs rops. Kuru steidzamā kārtā ir jāizpilda, lai Rīga kļūtu draudzīga, saprotama rīdziniekiem, saprotama turistiem, ērta, pieejama, ja šīs visas lietas mums ir ātrā tempā jāskārto. Jūs pieminējat tas kapitāls sabiedrības, mēs zinām, ka nesen bija audīti tu, un viena no rekomendācijām, kas nu, varbūt izraisīja lielu diskusiju par to, ka varbūt vienu otru kapitālu sabiedrību vajadzētu nu, privatizēt, ja pārdot privātiem. Nu, pieņemsim, to bija pieminēt Rīgas nama pārvaldnieks, bēdīgi slavens. Ja? Jūsuprāt, jūs kā uzņemējs, teiksim, kam ir liela pieredze arī vadīšana, kā jūs teicat, vai jūsuprāt, uz to jāiet, jeb nē, jeb tas jāpaliek pašvaldību īpašumā? Tur ir jāskatās no vairākiem aspektiem. Es domāju, ka pirmais aspekts ir, protams, šis uzņēmums jāpadara caurspīdīgs, saprotams, ar saprotamām iepirkuma procedūrām, maksājumiem un tā tālāk un tā tālāk. Otra lieta, es domāju, kad ir jāatvieglo un jāpadara saprotama procedūra, kā, teiksim, vienas mājas iemītnieki, ja viņi pieņem tādu lēmumu, var iziet ārā no Rīgas namsaimnieku. Kā mēs zinām, šobrīd ir dažādi birokrātiski šķēršļi un arī iekšēja pretdarbība no Rīgas namsaimnieka, tikko kāds nams vēlas tā kā aiziet veidot savu apsaimniekošanas kompāniju, iespējams, jā, vai pāriet kādas privātas apsaimniekošanas kompānijas paspārtnē. Tā tiek likti gan birokrātiski šķēršļi, gan uzkrauti dažādi, teiksim,
dažādas investīcijas uz tiem namiem, ja, kur tad, stāstot iedzīvotājiem, ja, kad lūk, jums veiktas tādas un tādas investīcijas, jūs esat jau parādā, līdz ar to jūs nekur nevarat aiziet un tā tālāk un tā tālāk. Ir rindas šie šķēsti. Es domāju, ka tie būtu jāatvieglo, lai pirmkārt, lai sāktu tirgū darboties dabīga konkurence. Tikko ir tirgū dabīga konkurence, tā visi no tā beig galā iegūst. Es domāju, ka šajā virzienā ir jāstrādā. Es domāju, ka īstermiņā privatizācija nevarētu būt mērķis, jo, ja mēs domājam par Rīgas iedzīvotājiem, tie iedzīvotāji īstermiņā nekā no tā neiegūt. Jā, jūsu varbūt prioritātes, kā jūs, kādas problēmas jūs redzat Rīga, kas nu, steidzīgi jārisina? Steidzīgi jārisina viss, kas ir saistīts ar pilsētas infrastruktūru, tad ir ceļi, tilti. Pilnībā piekrīt arī, ka situācija Rīgas mikrorajona namiem ir katastrofālā situācijā. Es saprotu, ka Rīgas namsaimnieks ir Rīgas nam pārvaldnieks. Ja? Tas ir tas pats, mēs vienu un pašu runājam. Tātad šobrīd ir lielākais spēlētājs Rīgas pilsētas īpašuma apsaimniekošanā. Kaut kur viņu pārziņā ir 4000 namu. Un es domāju, diez tā ātri atņemt viņiem tās mājas neizdosies, un kaut kā arī jau būs jārēķinās ar šo te īstenībā pašvaldības pārziņā esošo apsaimniekotāju. Proti, viņam vajadzētu uzdot veikt mikrorajona ēku auditu, ja, plānveidīgi. Un faktiski, tad, kad būs redzams, kādas mājas atrodas kādā stāvoklī, tad ir jāpieņem jau jaunam domas sasaukam politiskais lēmums, ko šo situāciju darīt. Tas ir viens. Otrs, protams, es piekrītu, ka ideāla apsaimniekošanas forma ir dzīvokļu īpašnieku biedrība. Es dzīvoju mājā, kur darbojās un esmu valdes loceklis, līdz ar to es ļoti labi saprotu, kā tas strādā. Nu, ir, ka paši iedzīvotāji. Jā, kad paši iedzīvotāji ir kungi savā mājā, un principā viņi lem, ja, ar ko slēgt līgumu, kādas renovācijas darbus uzsākt, kādus atlikt uz vēlāku laiku, kas ir primārs, kas ir sekundārs. Un cik es dzirdēju, diemžēl Rīgas nam pārvaldnieks aiziet izkrāso, piemēram, kāpņu telpu no iedzīvotāju uzkrātās naudas, bet savukārt būtisks lietas, kas ir saistīts ar inženieru sistēmām, paliek novārtā. Un neviens iedzīvotājiem pat nepaprasa, ko jūs īsti gribat. Un šeit kā reiz, manuprāt, ir Rīgas domes, ja, Rīgas izpildu institūciju ja, uzdevums. Ja, tātad faktiski caur mājokļu departamentu, mājokļu attīstības departamentu, faktiski nu, tomēr palīdzēt iedzīvotājiem ar šo loģistiku. Ja, jo es piekrītu, ka bieži vien iziet no Rīgas nav pārvaldnieka, apskāvieniem nemaz nav tik vienkārši. Ja? Tur ir uzkrātās naudas, tur ir kaut kas jau uzsākts, bet man ir dzīves piemērs, kur man kolēģi tikko to izdarīja, pēc tam ļoti lielā mājā, kur ir kaut kur 140 dzīvokļi, un faktiski tas tika veikts. Un cepura nost jāsaka, ja, ka tas nebija vienkārši, bet viņi atgūva gan savu uzkrāto naudu, kaut kur 95 tūkstoši eiro, tagad viņiem ir savs konts, ja, viņiem ir biedrība, un viņi šobrīd paši var spriest, ja, ko viņiem vajag darīt, ja, un ko viņi ir atlikt uz vēlāku laiku. Principā, tā kā pēdējos 10 gadus es strādāju būvniecības nozarē, es esmu vadījis divas būvniecības uzņēmumus, īstenībā es joprojām tur esmu baldes loceklis, un principā es saprotu, kā tas ir jādara, ja, ja. Nu, loģiski, ja mēs runājam, ka mēs gribam redzēt Rīgā jaunus cilvēkus, ja, lai būtu vieta, kur dzīvot jaunajiem speciālistiem, viennozīmīgi ir jābūvē arī jaunas mājas. Savā laikā Rīgas pilsēta būvnieks to darīja, ja, vai tie ir īres nami, vai tie ir, kā saka, dzīvokļi, kurus Rīgas doma var palīdzēt, lai jaunie speciālisti, nu, varbūt tur ir kaut kādu garantu, var iedot garantiju ja, bankai, Tie ir mehānismi, pa kuriem jārunā, bet jāiet ir uz priekšu. Mēs nevaram apstāties kaut kādā tādā situācijā, kādā pilsētas dzīvojamais fonds, ja, gan vecais, gan arī tas, ka netiek būvēts jauns, ja mēs ilgi tādā situācijā dzīvot nevarēsim, dzīvi piespiedīs. Jā, cik es sapratu, arī jūsu apvienība ir piedāvājums, ja priekšlikumi, lai tie īres nami, teiksim, uzceltu un jaunam ģimenam būtu arī iespēja to dzīvot. Nu, tas ir būtisks aspekts pilsētas attīstībai, jo, ja mēs analizējam atkal Baltijas mērogā, tad šobrīd Rīga ir vienīgā galvaspilsēta, kurā ir stabili krītošs iedzīvotāju skaits. Gan Viļņā, gan Tallinā šis skaits ir pieaugošs, Rīga ir vienīgā, kur stabili jau pēdējos 10 gadus iedzīvotāju skaits krītas. Es domāju, ka viens no iemesliem ir tas, ka jaunas ģimenes nevar atrast sev atbilstošu mājokli pēc sava,
teiksim, pēc maksātspējas un pēc vides. Jā, ja ne visi var dabūt to hipotekāro kredītu. Tieši tā, bērndārus pieejamība, ja, kas ir vēl viena liela problēma, ja mēs skatāmies tātad pēdējos arī 10 gadu laikā valsts, tātad vietas pašvaldības bērndārzos nav palielinājušās, viņas ir pat samazinājušās, neskatoties uz to, ka kaut kādas investīcijas betonā pat ir bijušas, ja, un tātad it kā jauni bērndārzi ir būvēti, bet tajā pašā laikā rindas nav kritušās, un kopējais skaits, kuru pašvaldība var piedāvāt rīdziniekiem, nav palielinājies šo te gadu laikā. Jā, mēs runājam vēl par dzīvojamo fondu, ko vispār jūsuprāt jādara, jo no vienas puses skaidrs, ka tie, tas padomju ēkas, kas ir, kā viņi jau cik to nokalpoja jau 40 vai gadu, jā, bet no vienas puses, bet no otras puses tu visi, teiksim, privatizēts, jā, jo cilvēki paši ir dzīvokļi īpašnieki, kā jārīkojas šai situācijai? Viņi ir dzīvokļu īpašnieki, bet kam pieder nams pats? Tas ir jautājums, jā. Viņš ir nodots, jo dzīvojamo ēku, kā viņi saucās, privatizācijas komisija, jā. Bieži vien nav nodavusi iedzīvotājiem līdz galam šo ēku. Tas arī, teiksim, vakums. Faktiski, tu dzīvo savā dzīvoklī, tev ir īpašuma, pilns īpašuma tiesības, bet kas attiecās uz pārējo māju, Šis jautājums līdz galam nav atrisināts, jā. Cik es zinu, nē. Un ko viņiem darīt, ja iestāsies avārijas situācijas, saka, tāpēc ir tas Rīgas nama pārvaldnieks, ja, kuram ir jāizdara audits. Ja. Ja viņi paši to nevar outsourcingā jāpaņem kādu, un pa mikrorajonē burtiski ir jāiet uz priekšu. Mm-hmm. Un tad jāapstās, kuras mājas ir renovējums, un kuras nē. Mm-hmm. Jūs runājat par tam vienam tehnoloģijam, cik es sapratu, tagad ir daudz pārmetumu un par to dārdzību Rīgas kārte, ja, kas it kā tas etalons it kā ir ērts, ja, lietošana, bet cik es sapratu, ļoti dārga sistēma. Viņi ir precīzi 10 reizes dārgāk nekā Tallinā un Viļņā, tad mēs varam spriest, vai mēs iegūstam 10 reizes kvalitatīvāku pakalpojumu nekā kaimiņu valstīs, un skaidrs, ka rīdzinieki ilgus gadus par šo sistēmu ir pārmaksājuši. Mēs, protams, kad viņai ir iespējams ērta un visiem labi izmantošanā, bet tā problēma ir, ka pa viņu tiek pārmaksāts vismaz 10 reizes. Kaimiņu valstīs tieši tādas pašas sistēmas ar tādiem pašiem panākumiem maksā 10 reizes mazāk. Pa viedo pilsētu es šeit nedomāju tikai sabiedrisko transportu. Tā ir arī, piemēram, satiksmes kustība, ja, kur Rīgā viedās tehnoloģijas nekur nav ieviestas, ja nekur nav ieviestas. Ne luksafori, jā. Datoru vadāmi luksafori sastrēgumu laikā, tātad satiksmes plūsmas analīze, tāpat arī cilvēku plūsmas analīze, šo te kopējo datu tātad savienošana gan sabiedrisko transportu, gan publiskā transporta kustību un tā tālāk un tā tālāk. Elementāri, ja, šobrīd jūs nevarat iet telefonā un ieraudzīt, kur atrodas, piemēram, katrs publiskā transporta vienība. Ļoti daudzās modernās pilsētās tu to redzi kartē, to arī fiziski redzēt, kur atrodas katrs trolejbus, autobus, un cik ilgā laikā viņš pie tevis ieradīsies, ja, un tu vari veidot savu maršrutu, piemēram, savienojot šos te pārsēšanās punktus, redzot, ja, kāda, cik ilgi tev kurā punktā būs jāgaida nākušais transporta līdzeklis un tā tālāk un tā tālāk. Tas ir tikai, es domāju, ka mūsdienās tas būtu tikai normāli, ja šādas tētības varētu arī rīdznieku baudīt. Jā, mēs runājam arī par transportu, mēs zinām, ka iepriekšējās domas laika bija tādi plāni, tā saucamais parkinsraikts uztaisīt. Cilvēki piebrauca savu mašīnu, mašīna paliek autostāvvieta, tālāk ar sabiedrisko transportu, viņi brauc uz darbu, lai mazinātu sastrēgumu. Bet, cik es sapratu, līdz galam šis plāns nav nostrādājis. Tādā ērzats variantā šobrīd pastāv pie lielveikaliem. Bet es aicinātu vispār skatīties uz sabiedrisko transportu plašāk, mazliet par naudu. Ja? To, ko Edgars teica, ja, 700 miljoni dotācija Tallinā radu situāciju, ka sabiedriskais transports Tallinas iedzīvotājiem ir par velti. Rīgā šī summa ir 140 miljoni, 2 reizes vairāk. Es nezinu, kādu summu mēs vēl tērējam e-talonu sistēmas uzturēšanai. Tur arī izmaksas. Cik mēs tērējam kontrolieriem, pa kādu cenu mēs iepērkam degvielu, pa kādu cenu šie transporta līdzekļi tiek tīrīti, un tā tālāk. Tur ļoti daudz ir visādas pozīcijas. Es domāju, ja tur veiktu audit, tikai tad saprastu, ja,
cik īstenībā kā šie 140 miljoni tiek izmantoti. Un plus iedzīvotāji pērk biļetes. Tātad saliekam kopā 70 miljoni, 140, vēl iedzīvotāji maksā par biļeti. Lūk, un man kā centra iedzīvotājiem visnepatīkamāk, protams, ir katru dienu redzēt nu, šos te sastrēgumus un elpot to gaisu, ja, kas rodās tajos sastrēguma brīžos sevišķi uz Valdemāra ielas, nu, uz Brīvības ielas. Un šeit, es domāju, risinājums būtu jābūt tādam ļoti radikālam, ja, kad normāli, ja sanāk kopā, pareizi speciālisti, būtu domē pareizi ievēlēt deputāti, būtu politiskais atbalsts, un tad vienotos ar pierīgas pašvaldībām. Es runāju par tādām pašvaldībām, kā Mārupi, ja, kā Ādaži, kā Jūrmala, Olaine. Ja, šeit jums pogāma sakrit, jo es atcevos, kā arī jūsu apvienība bija tāda piešlikuma liela Rīgu, ja, teiksim, tā. Nu, mums veidot, laimīgā kārtā pierīgā. Es pārvēkšu, varbūt, ja, to savu domu, ja. Jo faktiski viņi visi spiežās no rīta Rīgā iekšā. Ved bērnus tur, brauc uz darbu, un pēc tam pēcpusdienā viņi atkal brauc ārā. Un te jau jautājums par to bezmaksas transportu, ja mēs runājam pārku un raidi, ja varbūt tas pārku un raidi nemaz nav vajadzīgs. Ja šo te kopējo sistēmu izveidot, ka piemēram Mārupē cilvēki zin, ka iet ar zinām laika atstērpi sabiedriskais transports, un viņi par velti var aizbraukt līdz Rīgas pilsētai, tur viņi aizbrauc tālāk, kur viņiem vajag, un mainītos vienkārši pieradumi. Vairāk nevajadzētu katram rulēt ar savu mašīnu tajā pilsētā iekšā, un pēc tam atkal tērēt laiku no viņas izbraukt ārā. Tā ir vīzija, ja, ja, pie kuras vispār jāsāk strādāt, jo transports attīstās ļoti strauji, ja, mēs tiešām parādās, visa veida braucam rīki, ja, pa kādiem mēs kādreiz pat nevarējām iedomāties. Un šitais viss arhaisms, ko es redzu katru dienu no rītiem un pēcpusdienā Rīgas ielās, es domāju, nu tam nav nākotnes jautājums tikai, cik ātri mēs spēsim par kaut ko tādu vienoties. Jā, pa to lielību, jā, nu, jā. Pa Rīgas un pierīgas sadarbība, faktiski tas ir viens no mūsu programmas punktiem, ņemot vairāk, mums arī vairākās pierīgas pašvaldībās ir mūsu partijas mēri. Mēs to redzam, ko vienu, jā, mēs redzam to kā vienu no gan, nu, gan reģionāla apvienībai, gan nacionālajai apvienībai. Mm-hmm. Mēs redzam to kā vienu no attīstības tādām perspektīvām, savienot kopā šo te pierīgas transporta sistēmu, Rīgas transporta sistēmu. Vēl viena lieta, ko es domāju, ka mēs Rīga ļoti atpaliek Velautu celiņu garumā. Arī akal mēs reizēs atpaliekam no tās pašas Tallinas un Viļņas. Un šeit varētu būt ne tikai pārk un raid, teiksim, ar sabiedrisko transportu, bet iespējams arī pārk un droša velosipēdu uzlabāšana, ko mēs redzam daudzās Dānijas, Beļģijas pilsētās. Tātad tu atbrauc vai no mašīnu, vai ar vilcienu līdz konkrētai dzelzceļa stacijai, un tur droši tu vari uzglabāt apsargājumā velosipēdu novietnē, tu vari paņemt savu velosipēdu, un tālāk tu vari doties centra virzienā un vai no uz darbu, vai veikt kādus darījumus ar velosipēdu. Šī sistēma arī nav pilnīgi attīstīta, pašvaldība nav tajā investējusi un nav, teiksim, virzījusi šādas te kultūras, teiksim, velospēdu kultūras dzelzceļa savienojumībā ar velospēdu kultūras automobīlu savienojumā ar velospēdu. Šī kultūra Rīgā galīgi nav attīstīta. Jā, jūsuprāt, kungi, kā risināt šo veicināt uzņēmējdarbību? Tagad tas ir īpaši aktuāli, ja mēs zinām, kā pēc pandēmija, nu, diemžēl, ekonomiska krīze iestēs, nu, cik ilga laika, cik ilgi viņi vispār būs tagad, man liekas, gar grūti prognozēt, bet, nu, skaidrs, ka cilvēki zauda darbu, nu, varbūt Rīga netik smaga situācija ar bezdarbu, bet, nu, tomēr ir. Jūsuprāt, kā risināt, varbūt, Edgars, nu, sāksim no jums, ka jums ir liela pieredze arī, ka jā, nu, man ir tāda interesanta tabula, kurā ir tātad apkopotas pievilcīgākās pilsētas no Greenfield investīcijiem. Tātad Greenfield investori ir novērtējuši pasaulē pievilcīgākās pilsētas. Un lai cik tas dīvaini nebūtu, Viļņa šajā sarakstā atrodas pirmajā vietā. Man ir saraksts pirmajām 30, diemžēl Rīga tur neatrodas. Pat 30. Jā, Rīga nav pirmajā 30-niekā, Viļņa atrodas pirmajā vietā. Nu, tas zināmā mērā izskaidro to, ja, kad Viļņa pēdējos gadus ir bijusi ļoti aktīva, un tas ir gan pilsētas attīstības departaments, gan sadarbībā ar Lietuvas investīciju un attīstību aģentūru, kopā darbojoties gan kvalitatīvi, gan kvantitatīvi, viņi ir sasnieguši milzīgu lēcienu. Mēs zinām, ka Viļņa ir kļuvusi populāra gan startupu
kā startupu pilsēta, IT pakalpojumu pilsēta, dažādu citu pakalpojumu uzņēmumu un pat arī ražojošu uzņēmumu pilsēta. Tajā pašā laikā Rīga ļoti būtiski atpaliek. Un te ir vairāk aspekti. Protams, viena lieta ir nodokļu sistēma, kuru, nu, atzīsim, tomēr Lietuvā ir labāka un lētāka uzņēmējiem nekā Latvijā. Bet vēl viena ļoti būtiska lieta, kas uzņēmējus atbaida no Rīgas, ir Rīgas būvvalde. Ja mēs salīdzinām būvvaldes lēmumu pieņemšanu Rīgā un tajā pašā Viļņā vai Tallinā, tur arī atpalīdzība ir reizēs. Ja Rīgā vidējās dienas mēs aiziem līdz 200 dienām, no dokumentu iesniegšanas līdz lēmumu pieņemšanai, tad Viļņā. Jā, bet tas vēl nav galējais. Man ir ļoti daudzi reāli gadījumi, ka uzņēmējs gaida vairāk kā gadu no Rīgas būvvaldes saskaņojumus. Un Tallinu un Viļņa, tad šie lēmumi aizņem 30 līdz 60 dienas. Pie kam tur ir ļoti strikti noteikti noteikumi, kā līdz tam lēmumam nonāk. Un faktiski būvvaldē nemaz nav tiesības šās dienas pagarināt. Nu, šī tā milzīgā starpība, ja, un ja uzņēmējs, teiksim, investors potenciālais sāk salīdzināt šos datumus, viņš jau negrib atnākt uz Latviju šeit, lai nodarbotos un karot ar mūsu birokrātiju. Nu, viņam ir pavisam citi mērķi. Viņš tad grib veikt ātras un kvalitatīvas investīcijas, viņu interesē kvalificēts darba spēks, un viņš pēc iespējas ātrāk grib sākt atpelnīt savus ieguldījumus. Un ja viņš atdurās, teiksim, būvvaldē, kur viņam pilnīgi atklāti mūsu pašu nekustamā īpašuma kompānija saka, kad labāk Rīgā neko nedari, jo šeit tu noslīgsi birokrātijā, dari kaut neko ko. Neko neuzbūvēsi. Jā, tev ir variants A, ej uz pie Rīgu, starp citu, ja jūs runāsiet ar nekustamā īpašuma kompānijām, viņš jums ieteiks iet uz pie Rīgu, kur tomēr šie lēmumi tiek pieņemti būtiski ātrāk. Un ja šiem investoram tad arī pierīga liekas pa lēnumu birokrātisku, viņš visticamāk izvēlēsies Igauniju vai Lietuvu. Nu tā tas diemžēl ir, un to mēs redzam gan pēc piesaistīto investīciju apjomu, pēc ienākušo jauno uzņēmumu apjomu, mēs šobrīd būtiski zaudējam, būtiski, un te ir ko uzlabot. Nu, principā es ļoti praktiski, es negribu atkārtoties par būvvaldi un par šiem termiņiem, bet Rīgas jurisdikcijā, Rīgas pilsētas jurisdikcijā ir trīs lietas, ko Rīgas doma darīt, palīdzēt uzņēmējiem. Tātad tas ir nekustamā īpašuma nodoklis, sevišķi pēc pandēmijas viesmīlības sektors ir ļoti cietis, un lielo viesnīcu īpašnieku ļoti izjūta to naudas plūsmā. Jo ir dažas viesnīcas, kuras maksā desmitiem tūkstoši, ja ne 100 tūkstoši nekustamā īpašuma nodokli. Ja, tā kā šeit katrs gadījums ir jāizskata atsevišķi. Ja. Bez jāliem kādās jā, trīm. Nevar uz to skatīties formāli ja, un nepalīdzēt. Ja. Es domāju, tas ir viens jautājums. Otrs ir Rīgas domas īpašuma departamenta pārziņā ir pietiekami daudz nekustamā īpašuma. Ja, un uzņēmējiem var palīdzēt arī paspēlēties arī īres cēnu, ja ir reāls problēmas, kas ir objektīvs. Nav jēga, ja atkal pazaudēt kādu, meklēt kādu jaunu vietā un tā tālāk. Ja. Un trešais ir, es pilnīgi piekrītu, ja, ka ir jāveido šie industriālie parki, ja, līdzīgi kā Tallinā, kur faktiski, tas arī Latvijā notiek, es nezinu, kāpēc tas nu nenotiek tik izteikt Rīgā, ir daži paraugi arī Rīgā, kur tas ir uzbūvēts, ja, viņi, es negribu teikt, ka viņi nav vispār, bet faktiski pilsētē ir jānāk pretī, jāizbūvē infrastruktūra, ja, tad re, kur ir zemes gabals, šeit var kaut ko darīt, ja, Un pilsētē ir jāieguldās, es nerunāju par birokrātiju, es runāju faktiski, vai ir jābūt kādai pašai savai struktūra vienībai, kas līdzīgi Tallinā viņi paši izbūvē infrastruktūru, ūdeni, kanalizāciju, elektrību. Ja? Un faktiski tur ir vieta, kad tu zini, ja, kad man ir jāuzbūvē vai nu tikai pati ēka, tur nāk iekšā nomnieki, viņi strādā un rada darba vietas. Ja? Nu, tā trīs galvenie jautājumi. Bet ir vēl viena lieta, un es kā uzņēmējs nu, izjūtu, ka mums ir nenormāla problēma ja, ar birokrātiju, es teikšu tādā mentālā līmenī. Ka viņi nenāk tev pretī, tu jūties visu laiku kā lūdzējs, ja? nevis tas, ka nu, tu jūti, ka tev tā kā tenisā sito bumbiņu pretī, uz tevi reaģē, ja? Tev ievelk vēl kaut kādos tur džungļos, un kamēr nu, nebūs lūzums šajā ziņā, būs ļoti grūti kaut ko izmainīt, jo mēs vienmēr runājam abstrakt, ja? Kāds kaut ko nedara, kāds kaut ko traucē, tad jautājums, kura struktūra vienība, kuri cilvēki, kāpēc viņi to dara? Ja mēs neiem, bet savā laikā noskatījos vienu labu, tādu mazu atkāpi amerikāņu filmu ja, par New York's mēru Bloombergu. Un viņš
Nevarēs saprast, kāpēc nāk no pašvaldības pasūtījuma, kur ir no celtniekiem visu laiku soda sankcijas. Viņš izgāja pa visu ēku no augšu līdz apakšai un atrada, ka problēma bija tajā, ka divas sievietes savā starpā nesarunājās. A viņi maksāja 100 000 penaltīs. Ja, un šī ir, manuprāt, milzīga problēma, kāpēc ierēģi nav pretīm nākoši tiem, kas šeit kaut ko grib darīt. Neliels pārtraukums, protams, pēc tam pārunāsim par ceļiem un tiltiem, tas viena no tām smagākām problēmām Rīga. Jā, turpinam mūsu sarunu un, protams, tas jautājums, es domāju, ka jebkurš rīzinieks, ja jūs tiekaties ar tiem ar vēlētājiem, jums pajautās, ja prasīs, kad sakārtos to mūsu tos ceļus, tilts, jo izrādas, ka pēc daudziem gadiem izrādās, ka viņi katastrofāli stāvokļi. Jūs saprāt, kāpēc tas notiek? Es nezinu, varbūt Rīgas pašvaldībai pietrūkstu līdzekļi, tas dotācijas, lai salabotu tos ceļus. Edgars, kā jums šķiet? Par to līdzekļu trūkumu tā kā īsti nevarētu piekrist, jo, ja mēs skatāmies Rīgas pašvaldības ieņēmumus, tad atkal atgriežoties tālajā 2010. Gadā, Rīgas ieņēmumi bija 618 miljonu eiro, un 19. Gadā tas jau bija 1,12 miljardi eiro, tā kā pašvaldības ieņēmumi, kā tādi ir pieauguši, man tas rāda, ka pāri pa 60%, tā kā ar ieņēmumiem jau it kā problēma nav. Problēma ir ar šo naudas efektīvu izmantošanu, un pirmkārt gan ar budžeta līdzekļiem, gan ar, teiksim, gan ar pašvaldības kapitālsabiedrību līdzekļiem. Ja kapitālsabiedrība strādātu efektīvāk, tad tas rezultāts būtu divējāds. Pirmkārt, rīdzniekiem būtu pieejamāki lētāki pakalpojumi, otrkārt šīs pašvaldības kapitālsabiedrības gūtu peļņu, kura, protams, lielā mērā tik ieskaitīta Rīgas budžetā un atkal aiziet pašvaldības iedzīvotājiem. Elementāri salīdzināsim, ko to pašu Rīgas ūdeni un kanalizāciju ar Tallinas uzņēmumu. Tallinas uzņēmums, starp citu, ir biržā kotēts, un visi viņa finansu dati ir brīvi pieejami. Tad Tallinas uzņēmuma peļņa gadā ir pāri pa 20 miljoniem eiro. Kas ir, protams, būtisks atspaids tai pašai Tallinas budžetam. Tad Rīgas ūdens peļņa ir reizēs mazāk pa šo ciparu. Ja mēs runājam par investīcijām ielās, diemžēl tā situācija arī ir galīgi neskaisti. Ja mēs skatāmies pēdējos 10 gadus, tad faktiski Rīgā nav uzbūvēts neviens kilometrs jauna asfaltēta ceļa. Asfaltēto ceļu garums, kopējais garums Rīgā ir saglabājies esošā apjomā. Pati mēs tikai remontējam, ja? Tieši tāpat, kā arī nav noslēgums, ka Rīgā vēl ir apmēram 265 kilometri grantēto ceļu. Un beidīgais fakts ir tas, ka neviens kilometrs no šiem grantētajiem ceļiem arī nav pārtaps asfaltēto ceļu pēdējo 10 gadu laikā. Tā kā neefektīvi izmantojot budžeta līdzekļus, kuri tomēr katru gadu pieaug, mēs tātad kā rīdzinieki maksājam ar to, ka mums ir sabrukuši tilti, mums ir slikti ceļi, mums ir maz investīcijas infrastruktūrā, mūsu pilsēta kļūst nepievilcīga mums pašiem un arī turistiem. Mēs sabojam mašīnas, pēc tam mēs ieguldam mašīnu remontā. Tā kā katrs rīdzinieks faktiski uz saviem pleciem izjūt šīs nekvalitatīvās saimniekošanas sekas, un jautājums ir, vai rīdzinieki grib tā turpināt? Es varu pateikt, ka problēma vienmēr vajag definēt priekšmetu, par ko mēs runājam. Ja mēs runājam par tiltu konkrētu, rūtas jautājums, kā var novest tiltu tik tālu, ka pār viņu nevar braukt pāri. Tad kā atbildībā viņš ir? Viņš ir Rīgas domas satiksmes departamenta pārziņā. Kādā konkrētā periodā šim tiltam ir jātaisa tehniskā ekspertīze. Tas nav aiziet no apakšas paskatīties vai kaut ko bišķiņu tur, es nezinu. Ja? Tas ir nopietns pasākums, kurš maksā naudu. Kam ar to būtu jānodarbojās? Ar to būtu jānodarbojās tiem, kas principā apsaimnieko Rīgas tiltus. Un tad ir jautājums, ja šie cilvēki apsaimnieko neveic šīs ekspertīzes, tad jautājums, kā tas var notikt? Tad vai viņiem nemaksā un uzskata, ka tas nav vajadzīgs, vai viņi baidās skaļi par to runāt, jo viņi baidās pazaudēt, piemēram, līgumu. Un es domāju, ka šis baiļu faktors Rīgas domē, viņam ir ļoti liela negatīva nozīme. Jo beigās es atkal gribu pateikt tikai to, ka ejot soli pa solim, kā viens tilts ir padarīts priekš braukšanas nederīgs,
Mēs nonāksim, ka re, kur ir sākums un re, kur ir beigas. Un mēs visu laiku gribam runāt ļoti abstrakti un plaši. Ar katram objektam, ja šādu analīzi var veikt ļoti ātri, ja ir tāda vēlēšanās, un vismaz nākotnē nepieļaut šādas situācijas. Jā, nu mums tas ētas stāvju tuvojas beigam. Tomēr, Edgars, ņemot vērā, ka jūs esat Nacionālās apvienības visu Latviju tevzēm brīvajā un kā Latvijas reģiona apvienības pārstavis, jūsu tas lielas apvienības prioritātes jaunajā Rīgas domē, ja tā var. Pielnes otrais, ja vēl tā sadalīt. Jā. Ļoti grūti ir salikt prioritāti, jo es domāju, ka daudz lietas, kuras ir īsā termiņā jāskārto, un es neredzu nekādu šķēršļus, kāpēc to nevarētu izdarīt. Es domāju, ka mums ir gada laikā jāpanāk šīs te trūkstošās 2000 vietas bērndārzos. Tā pašvaldībā ir jāatrisina, jo tās ir jaunās māmiņas, kuras nevar uzsākt strādāt, jo viņām nav kur atstāt uzraudzībā savus bērnus. Tātad tās ir faktiski darba vietas, jā, jo šīs māmiņas atgriežot darba tirgu Rīga automātiski caur ienākumu nodokli šo naudu dabūna apakaļ. Es domāju, ka tā ir kapitāla sabiedrība uzraudzība, precīzu mērķu noteikšana šīm kapitāla sabiedrībām, atklātība, jā, tātad precīzas finanšu atskaites, kuras ir publiski pieejams nevis reizi gadā, bet vismaz reizi kvartālā, kā tas ir Nasdaq biržas uzņēmumiem. Tas ir sabiedrības uzņēmums, un tur nav nekāda komandas noslēpuma. Tātad galvenajiem finanšu rādītājiem, galvenajiem efektivitātes rādītājiem ir jābūt pieejamam katram rīdziniekam. To mēs esam gatavi ieviest. Protams, ceļu un tiltu sakārtošanu. Mēs šobrīd atrodamies gandrīz vai kara stāvoklī. Ja? Ja mēs skatāmies, Rīga ir ielēngta ne tikai ar dzelzceļu, bet arī ar brūkošiem tiltiem. Un faktiski mēs vienā brīdī varam nonākt, ka mēs te dzelzceļa vidū paliekam kājām gājēji vai laivā braucējai. Tilti visu apkārt. Nevarēsim tik no vienas. Jo mēs netiksim no tā ceļa ārā. Jā, mums apkārt ir. Transports būs, jā. Jā, nienainieks bija ļoti ļauns un visu tiltus uzspridzināja. Un mēs palikām centrā sēžot. Nu, es domāju, ka tās galvenās prioritātes, kurām mēs esam gatavi ķerties klāt. Nu, protams, moderna Rīga, vieda Rīga, investīcija piesaiste, veloceliņu būvniecība. Nu, te ir rinda rādītāji, kur mums ar lieliem soļiem ir jāiet pakaļ mūsu kaimiņu galvaspilsētām, lai Rīga paliktu par šo Baltijas centru, ja, par vadošo galvaspilsētu. Šobrīd, diemžēl, tā tendence rāda, ka Rīga strauji zaudē šīs vadošās galvaspilsētas pozīcijas. Bet vajadzīgs vispār likums par galvaspilsētu, par ko ik pa laikam to diskutē, ka varbūt pat cik tomēr Rīga nu, izpilta tas funkcijas, ja, kā galvaspilsēta? Tu pa šādu punktu mēs neesam diskutējuši. Te ir jāsaprot, kāds ir mērķis šādam likumam. Nu, radīt likumu pēc, lai palielinātu birokrātiju, noteikti es būtu pret. Bet ja šīm likumam ir kāds mērķis, kas palīdz mums padarīt, veikt un sasniegt savus mērķus, nu, tad, protams, mēs arī varam pieņemt likumu. Jā. Bez tā, ko... Zaļzemnieki. Jā, zaļzemnieki. Es negribu atkārtoties. Jā. Principā tas pats transports, mājokļi. Un viena lieta, tā kā es pārstāvu Zaļo un Zemnieku savienību, un es tieši Latvijas Zemnieku savienības biedrs, tad, protams, apgāde ar pārtiku. Tātad šeit es redzu divas lietas. Tas ir skolas un maksimāli labvēlīga iespēja tirgoties zemniekiem dažādos Rīgas mikrorajonos. Es pat teiktu tā, ka šeit būtu viņiem jāizstrādā savu veidu navigācijas karte, kurā vietā, kurā dienā, ja, viņi var mierīgi atbraukt. Pieņemsim, ne tikai centrālu tirgu. Jā, ne tikai centrālu tirgu. Jā, es domāju, ka tas ir tāds viens jautājums, kas tieši ir nu, tāds mūsu partijas uzstādījums. Es gribētu pateikt par to, ko tu jautāji par šo galvaspilsētas likumu. Ja. Redzi, Berlīnē mērs, galvaspilsētas vadītājs ir ministra kabineta loceklis. Ja. Tas ir, nav jau tāpat vien izdomāts, tāpēc, ka ļoti daudzi jautājumi galvaspilsētā ir saistīti ar valsti, ar ministrijām ja, un tā tālāk. Lai koordinētu šo procesu ātrāk, ja, nu, galvaspilsētas vadītājiem būtu jābūt īpašam statusam. Te nav runa pat par kaut kādu birokrātijas palielināšanu. Te ir runa, kā ātrāk ar valsti ja, sakārtot lietas, kuras Rīgas pilsēta nevar atrisināt vien. Tās būtu šis mērķis. Un, protams, es vērojot PNB bankas situāciju, es aicinātu, ja nonāktu Rīgas domē, tomēr pārējos deputātus padomāt, kāpēc mēs esam visu naudu Rīgas pilsētu budžeta naudu atdevuši Komercbanku apsaimniekošanā. Jūs domājat, kas bija RNP to, jā, jā, Rīgas naudu? Jā, jo, ja pastāst, kā jau mēs te runājam, 1 miljards ir gada vairāk pat budžets, ļoti liela naudas summa apgroza Rīgas pašvaldības kapitāla sabiedrības,
Un ja pastāsta kaut vai cik pa pārskaitījumiem aiziet bankām, ja, tad tā ir tā paša rīdzinieku nauda. Un ja man atmiņa neviļ, 2000. Gadu vēl sākumā bija Rīgas norēķinu centrs, ja es nešaubos, tās bija nosaukums šai struktūra vienībai. Tā nebija gluži pilsētas banka, bet es vēlreiz aicinu, ka jādomā ir citādāk. Ja? Nevajag klišeiski iet tālāk tur, kur mēs visu laiku esam tā kā jau... Nu, mums vajag vēl dažu komercbanku bankrots vai kaut kāds globāls finanšu krīzes. Tas ir gribas jautājums, tā ir mūsu valsts, tā ir mūsu pilsēta. Kas mums to var aizliegt darīt, runāt par to, plānot to, varbūt arī panākt rezultātu. Skaidrs, paldies jums, Dievs. Paldies. Lielas paldies.